No šīm Indijas ziemeļos uz Krieviju devušies daudz jaunu vīriešu. Vietējie turisma aģenti viņiem solīja labu darbu, taču gala galā viņi nonāca Krievijas armijā un frontē Ukrainā. Arī Adžaja Mauna brālis Ravī, kurš martā no frontes, atsūtīja viņam ziņu. Sēžu tankā, dzirdu sprādzienus. Tagad viss ir likteņu rokās. Ja izlīdīšu no tanka, mani nogalinās drons. Es varu izdzīvot, bet varu arī šeit nomirt. Ravī izdzīvoja šajā kaujā, taču pēc nedēļas atkal ticis nosūtīts uz frontes līniju. Kopš tā laika Adžajs no brāļa nav dzirdējis. Mēs iedevām 13,000 dolāru ceļojumu aģentam, lai Ravī dabūtu darbu Krievijā. Bet, kad viņš tur aizlidoja un pēc dažām dienām piezvanīja, Ravī man teica, ka bija spiests parakstīt līgumu par pievienošanos Krievijas armijai. Viņam teica, ka vai nu tev būs jāiet karā, vai arī tev draud cietums uz 10 gadiem. Ravī man lika brīdināt citus ciematā, lai viņi nenonāktu līdzīgā situācijā. Viens no turisma aģentiem jau aizturēts uz apsūdzību pamata par krāpšanu un cilvēku tirdzniecību, bet vēl ir citi. Cits indietis Sahils Mouns no Krievijas atsūtījis video, kur lūdz Indijas valdību viņu glābt. Viņam frontē ar šķembām tika savainots abas kājas. Viņa māte un brālis saka, ka labāk, lai viņš būtu mājās bez darba, nekā tālu frontē. Ja manis teiktais sasniegs Modī kungu, es viņu lūgtu atvest atpakaļ visus indiešus, kuri ir iestrēguši Krievijas armijā. Neatkarīgi no tā, kādā stāvoklī viņi ir, ievainoti, dzīvi vai miruši, mēs ceram, ka viņus atvedīs mājās. Šķiet, ka Modī ar Putinu ir labas attiecības. Šonedēļ Indijas premjers Narendra Modī Maskavā tikās ar Vladimiru Putinu, kur apvienojušies, ka Krievija atlaidīs mājās Indijas pilsoņus, kuri karo Krievijas pusē Ukrainā. Mediji vēsta, ka vairāk indieši jau atgriezušies mājās un arī pārējie tikšot atbrīvoti no dienesta. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.